Re! Viss ēters ir te! Atgādāt par visu iespējamo atbalstu Ukrainai un vienlaikus atgādināt par Latvijas drošības vajadzībām. Tie ir viena no galvenajiem uzdevumiem mūsu ekspertiem un diplomātiem Vašingtonā. Kā Latvijas un Baltijas vārds atbalsojas ASV galvaspilsētā šajos sarežģītajos laikos, to skaidroja mūsu filmēšanas grupa Ina Strazdiņa un Ingas Graudiņš. Kopš Krievija ir sākusi karu Ukrainā, arī Baltijas valstis šeit Vašingtonā ir vēl lielākā uzmanības lokā. Proti tādēļ, ka mēs esam tuvu Ukrainai, mēs esam kaimiņos Krievijai un arī mums ir pieredze un zināšanas par Kremļa taktiku, nodomiem un bīstamību. Un lūk, ko mums pastāstīja ASV Vācijas Marshall fonda vecākā pētniece Kristīna Bērziņa par to, kā mūs šobrīd šeit redz Amerikas Savienotajās valstīs. Elstrum Eiropas, Centrāla Eiropas nozīme ir cēlusies politiskajās aprindās, eksperta aprindās Vašingtonā. Daudz ir to, piemēram, 4. gadā, kad jūs pievienojāties NATO, jūs jau brīdinājāt, kas būs, ja Krievija atkal kaut ko. Bet mēs jau domājām, nu, jūs pārspēlējat, tā jau nebūs. Tas kādreiz bija, bet Krievija, nu, diez vai. Un tagad jums bija taisnība. Mēs nenovērtējām to draudu. Bet jums tomēr bija taisnība. To daudz dzird šeit. Vēl joprojām, protams, sūdzās par to, ka Amerikai vienalga, kā ar kaut kādiem tur bezgalīgiem resursiem būtu tagad to visu pašai jāsamaksā. Par Eiropas aizsardzību tādu čīkstēšanu arī jūt, bet tāda dziļāka saprašana, ka Baltijai un Centrālajai Eiropai bija taisnība, un šeit Vašingtonā viņi toreiz to nesaprata. Tas ir skaidrs. Arī Latvijas vēstniecības ASV liela darba daļa pat laban ir saistīta ar Ukrainas jautājumiem, ar atbalstu Ukrainai un tajā pašā laikā atgādinot arī par Latvijas vajadzībām, par Latvijai nepieciešamo drošību. Un lūk, ko mums pastāstīja Latvijas vēstnieks ASV Mārs Sēlga. Protams, ka karš Ukrainā šo jautājumu ir tikai pastiprinājis. Es domāju, ka tas ir viens no tiem, viena no tām tēmām, ar ko mēs strādājam. Turklāt drošība ne tikai, kā jūs sakiet, jeb, kā es teicu, Latvijas televīzijā laikam vienā no raidījumiem zābaku uz zemes, tas bija mans tiešais tulkojums laikam, bet drošība arī citās jomās ekonomika, protams, investīcijas un daudz plašākā tvērienā. Aizsardzības budžeta palielināšana, mūsu palīdzība, teiksim, no Amerikas Savienoto valstu puses, ko mēs saņemam aizsardzības jomā, tas ir viens no vēstniecības, teiksim, ikdienas darba jautājumiem. Jau pavisam drīz vasarā jūnijā Latvijā būs 3 jūru samits, kurā gaida ierodamies arī augsta amatpersona no Amerikas Savienotajām valstīm. Mēs vēl nezinām, vai tas būs ASV prezidents Joe Bidens, bet katrā ziņā kāda augsta nozīmīga amatpersona tiek gaidīta, un tas ir ļoti būtiski mūsu reģionam. Un neilgi pēc tam būs arī NATO samits Madridē, kur arī Latvija gaida būtiskus lēmumus. Mēs ļoti vēlamies pastāvīgu ASV karavīru klātbūtni mūsu valstī. Un arī šis ir viens no jautājumiem, ar kur šobrīd ļoti aktīvi šeit ASV strādā mūsu diplomāti. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Vašingtonas, ASV.